katrs metiens, ko tu neaizmeti, tu viņu neiztrāpīsi. Ja, Michael Jordan filozofija. Tā jau, un vai arī nu, liela varbūtība, ka tu sākumā tajā trešajā sekundē to metienu neizmetīs, ka labāk iespēja vairs tajā uzbrukumā nebūs bijusi. Ja, nu. Bet nu, skaidrs, ka jā, ka ir jālas, tas tā piezīme norma ir jācenšas provocēt, jā, bet tajā, nu, tajā ziņā jā, tur kaut kā, nu, arī neliela tāda sajūta, nezinu, tāds latviešu apdalītās sindroms, nu jā, nu tie tiesneši. Nu mums jau nedod, viņiem dod. Nu labi, nu skaidrs, ka nav tik traki un visi kārtībā, jā, bet tāpat arī, teiksim, īpaši atmiņā paliks mačs ar serbiem, ja kur, nu, tādas strīdīgās epizodes, nu, Svilpa tā kā bija vienā pusē, bet, nu, serbi, viņi to ir nopelnījuši, viņi varbūt ir labāk arī māk to visu parādīt, ka viņiem dara pāri nekā mūsu puiši un tam līdzīgi. Nu, tajā brīdī, kad mēs zaudējām Serbijai, man vēl likās viss kārtībā, ka varbūt tas nav pat slikti, jo no tādas pieredzes skatoties, ļoti bieži, ja tev turnīrā ir divas reizes jātiekās ar to komandu, ļoti bieži ir tā, ka... Tie, kas pirmo spēli uzvar, otro spēli zaudē. Jā, tā tiešām ir, jā, tā ir tāda īrasta parādība, jā, bet arī tajā pašā laikā, nu, ja tu vēlies būt olimpiskais čempions, ja tu stulstrenies braucis, ja tev ir jābūt gatavam vinnēt, cik tev vajag pēc kārtas vinnēt? 9 spēles, jā, nu. Jā, nu to šobrīd tikai serbi var izdarīt, jo viņiem ir bez zaudējumiem ir cīņas. Nu, un tad izdzīvojam, kā teikt, visu emociju gammu, tu jau teici, pirmā diena. Vienu uzvaru, viens zaudējums, ok, viss kārtībā, otrā diena divas plānotās uzvaras, un šodien, kas tie bija, divi neplānotie zaudējumi? Nu, ja godīgi, jā, ja godīgi kaut kā bija tā sajūta, ka tā vakardiena būs puiši sapurinājusi, un ka viņi būs iegūši to vajadzīgo pārliecības devu, un tieši tādu viņi arī pret Serbiju laukumā sākumā izgāja. Līdz spēles vidum viss bija pilnīgi kārtībā, jā, bet kaut kā tā spēles otrā puse kaut kādas dažas muļķībiņas aizsardzībā kaut kādos brīžos tur aiziet palīdzēt, kur nevajag, vai tur nerīkojas tā, kā bija runāts iepriekš, kā treners Feldmans viņiem ir norādījis kādu taktisko zīmējumu, un jā, un beigās diezgan pārliecinošs zaudējums, minus 6. Ar treneri nekādas komunikācijas spēles laikā īsti nav laikam, jā? Nav atļauta, bet ir. Atļauta nav, jo būtībā par komunikāciju ar spēlētājiem... Draudu tehniskā piezīme.